Paldies, ka arī man ir tāda iespēja šodien uzdziedāt šeit, ja? Es Sandis Skilps, vai ne? Kā saka, jūsu skandalozā zvaigzne. Bet šitā dziesma pavisam nebūs skandalozā ar šo dziesmu. Es arī Krievijā ieguvu pirmo vietu Zoltēka Golas krasī. Un Raimonda Paula dziesma, mēmā dziesma. Un, nu, es domāju, mēs kaut kā nopirzēsim, ja mums nekas nav mēģināts, bet es kaut kā aiziesim. Paldies! Nu, šī dziesma ir veltīta, protams, Lindai, vai ne? Šī Sjaukās vietas īpašniecei. Paldies arī, Roberto! O, čau!